Mēža dienu pasākums 2016 ir atklāts. Jau trešo gadu pēc kārtas Skrundā tiek organizētas Meža dienas. Meža dienas ir pasākuma cikls, kura laikā ik viens interesants gan liels, gan mazs var izzināt meža dzīvības procesus, piedaloties dažādās aktivitātēs, gan praktiski pieliekot roku pie meža stādīšanas, kopšanas vai teorētiski izzināt, kā koki jāsaudzē vai arī kā tiem palīdzēt labāk augt. Arī Skrundā bija iespēja piedalīties Meža dienu pasākuma aktivitātēs. Šeit ir šim te projektam ir veltīts izglītojošs un izpētes process, izglītojošs pasākums, kurā bērni varēs iepazīties ar dažādiem kokiem, koku sugām. Meža dienā Skrundā viesojās arī Latvijas valsts meža Krīvkalnu iecirkņu vadītājs Andis Ērklis. Viņš pasākuma apmeklētājiem stāstīja par mežu un tā nozīmi cilvēku dzīvē, kā arī par to, kādu šobrīd cilvēks vēlas redzēt nākotnes mežu. Pirmam kārtam mēs ceram, ka nākotnes mežu mēs izaudzēsim ātrāk, nekā viņš dabīgi aug, jo mums produkcija jāiegūst ātrāk. Nākotnes mežs būs dabai draudzīgs. Teiksim, mēs esam sapratuši daudz tādas lietas, kas ir nepieciešamas gan dabai, gan arī cilvēkam. Un galvenais ir savienot to ekonomisko un teiksim, sabiedrības intereses, kas mežā saskarās visbiežāk. Andis Ērglis uzskata, ka šāda veida pasākuma organizēšana ir liederīga un ka tas izglīto ikvienu paaudzi. Cilvēks jau no pašas bērnības saprastu, ka, teiksim, koku ciršana nav nekas slikts. Tas ir tāpat kā, ja kurš bērns no mazotnes saprot, ka, teiksim, ja pavasarī iesēja burkāni, tad viņš rudenī ir jānovāc, jo, teiksim, ir ražas laiks. Un vēl joprojām daudziem cilvēkiem ir tāds uzskats, ka ja kaut ko mežā cērt, teiksim, koks nost, ka tas ir kaut kas slikts, bet tas nebūtu nav slikts, jo teiksim, katram ir savs laiks, jaunais kociņš dara savu darbu, pieaugušais savu, un teiksim, ka viņš paliek koks vecs, teiksim, viņam ir atkal savējā misija. Meža dienā Skrundā piedalījās arī Nīkrātas pamatskolas skolēni un skolotāja Mārīta Vanaga. Tā pilda eko skolas pienākumus, un šī gada 1. Septembrī ieguva arī Mammas dabas vēstniecības skolas titulu. Nīkrātas pamatskolas skolēni meža dienām bija sagatavojuši spēles, kas saistītas ar dabu un ekosistēmu, augu atpazīšana, dzīvnieku nosaukumu atminēšana un barības dzīvības tīkla izpēte. Mācīt nedaudz dzīvot zaļāk, ja, un domāt arī zaļāk. Ne tikai tā vispārīgā, cik skaisti vai kas, bet arī padomāt, kas mums, kādu organismu mums ir pa zemsedzē, ja, ko mēs katru dienu varbūt staigām arī pāri un neieskatāmies. Pavērties arī varbūt augstāk, kaut kur kokos, ja, paskatīties tā, jo tā dienas tāda saspringta, ja, un daudz, ko mēs pat arī neievērojam. Un tā kā arī, teiksim, arī lauku bērni, tā kā mums ir, ja, bet ja viņiem prasa, kas notiek, viņi it kā arī nezina daudz ko. Skrundas meža dienās pasākuma apmeklētāji varēja iesaistīties vēl daudzās citās aktivitātēs. Piemēram, dambrets spēlēšanā, iesaistīties zaļo grāmatu lasīšanas stūrītī, spēlēt kauliņu toriņu spēli un balstoties uz to, ka šogad ir 2016. Gads. Tad arī viens no uzdevumiem bija 2016 grāmu smagas pagales turēšana taisnās rokās. Man rokas sāp! Tas ir grūti, tāpēc, ka tikai tev uz tā kā, rokas gala ir smagums. Es uzvarēju āriku pa divām sekundēm. Pa mežu interesējās tā kā iet sēnēs, kādas sugas vai ir pazīstams vai nav. Pasākuma apmeklētāji atzina, ka mežs ir tēma, kas vienmēr liek aizdomāties, un ka šāds pasākums sniedz informāciju, kas vēl nav bijusi zināma. Es domāju, tas ir ļoti labi. Var vairāk izzināt, piemēram, ja kāds to nezin, tur ir svaigāks gaiss, daudz sēnes. Mums tā kā dabzinībās bija pa mežu pirmais temats, tā kā es zinu, tā kā Piepes nodara kokiem ļaunumu. Un tad vēl, kad man pašiem pie mājām tā kā zāģēja nost kokus, un tāpēc es zinu, kad viņi, ka viņi ir jāsēj un daudz gadu laikā viņi attau. Omas abas ir no laukiem, un tā kā man pašs jau viņas vienmēr, kad es tur aizēju, mēs ejam mežā un tādām lietām, un man īstenībā pašai mežā patīk iet. Latvijas pašvaldības savienība sadarbībā ar pašvaldībām realizē projektu Pašvaldību labie darbi parkos Latvijas simtgadei. Turpmākos gadus līdz Latvijas simtgadei Skrundas novada pašvaldība iesaistīsies projektu realizēšanā, kura moto ir kopā nākotnes mežam. Skrunda ir viena no 67 vietām, kur šogad norisinās meža dienu pasākumi. Daudz viet Latvijā tiek atjaunoti parku un skvēru stādījumi, sakārtoti soli, galdi un atkritumu urnas. Arī Skrundā skvērā aiz kultūras nama tiks novietoti 4 masīvi koka soli. Pasākuma organizēšanā piedalījās
piedalījās arī Skrundas jauniešu centra jaunieši un Nīkrātas pamatskolas skolēni. Baiba Podniece, Ieva Benefelde, Alans Pešvits, Skrundas televīzija.